Bērniņa nākšana pasaulē ir nozīmīgs dzīves notikums, kura iznākums ir ļoti svarīgs. Lai topošajām māmiņām dzemdības noritētu droši un komfortabli, Madonas slimnīca 4. novembrī svinīgi atklāja Madonas dzemdību nodaļu, kas bija slēgta no jūnijas sākuma. Šajā laika posmā tika veikta nodaļas renovācija. Uzsākot šo te renovāciju, mēs plānojām veikt darbus tieši vides kvalitātes uzlabošanai nodaļā, veicot arī tehniskus jauninājumus, kā ventilācijas sistēmas ierīkošana, kura līdz šim mums tikai daļēji darbojās. Mēs pārveidojām arī apkures sistēmu un attiecīgi, cik bija iespējas, mēs arī ieguldījām tieši pašas nodaļas kosmētiskajā uzlabojumā. Tajā skaitā arī pārbūvējām tās telpas, kas bija saistītas ar prasībām. Lai iegūtu jauno māmiņu viedokli par to, kas nepieciešams dzemdību nodaļai, pērn sadarbībā ar māmiņu klubu notika interneta aptauja, kurā piedalījās vairāk kā 100 respondentu. Vadoties arī no šīm atbildēm, mēs tā kā centāmies to darīt. Bija tas, ka lai palātā atrodas pēc iespējas mazāk māmiņu. Pirmais tiešām bija šīs košās krāsas, jauni pārtinamie galdiņi, kas mums bija ļoti, ļoti ievilkstoši iepriekšējie, un interjers ir kļuvis daudz, daudz mājīgāks. No iepriekš nebija ne mums aizkariņu, nebija šūpulīšu. Arī skaņas izolācija, kā rezultātā tika nomainītas visas telpu durvis, un viņām ir speciāla kārta iekšā, kas slāpēs skaņas. Tika izveidot līdz ar to arī griesti savādāk abās dzemdību zālēs un bērnu palātā. Griezti koridorā, viss tas tika ar domu, lai tiktu slāpēt šī skaņa. Rekonstrukcija Madonas slimnīcās dzemdību nodaļā tapa pateicoties individuāliem ziedojumiem un mecenātismam. Šī sakarā ļoti jāsaka paldies tiem, kam bija dzirdīgas ausis un siltas sirdis, un kuri atbalstīja šo te renovācijas darbus ar konkrētu finansējumu. Tā bija firma Čiekuri un tās vadītājs Juris Sitko, un tāpat arī mūsu vietējie madonieši, Udrasu ģimene, kura ziedoja dzemdību vanna, kas ir arī jauninājums. Un, protams, visiem, kas mums dzīvoja līdzi, un jāsaka paldies arī ir projektētājiem, būvniekiem. Lai arī nodaļā iepriekš bija nepieciešami uzlabojumi individuālās attieksmes un tehniskā nodrošinājuma dēļ, to jau visenis ir iecienījušas māmiņas no visas Latvijas, un slimnīcām ik gadu norit ap 400 dzemdību. Pagājušā gadā bija 4. Daļa no visām dzemdētājām no Gulbenes novada. Mums ir arī no Jēkabpils, mums ir aknīsti nereta. Ilūkstes, tagad mēs ceram iepriecināt savus pacientus ar telpām, ar aprīkojumu, ar iespēju relaksēties ūdenī, dzemdēt ūdenī. Protams, darbiniekiem tās būs atkal jaunas skaistas mājas, kur nākt uz darbu, jo pašiem prieks ir par to, kāds ir rezultāts iegūts. Tā kā cerams, ka būs šī apusējā sadarbība, būs vēlme dzemdēt pie mums, mēs strādāsim, un ka tā nodaļa mums pastāvēs. Manuprāt, ir ļoti svarīgi, lai jaunie novadnieki, kas dzimst Madonas slimnīcā, un viņu vecāki un vecvecāki justos šeit gaidīti, lai viņiem būtu ērti, lai tā vide būtu skaista, kolektīvs strādājot sakārtotā vidē ar labām tehnoloģijām, noteikti nāks ar pozitīvām emocijām, un tas jau arī rezultēsies labos panākumos. Es gribētu novēlēt visiem dzīvot ar prieku, ar pozitīvām emocijām un kolektīvam, lai viņi atrod to spēku avotu, pie kā vienmēr uzlādēties, lai šajā nodaļā tiem, kas ir bijuši vienreiz, gribētos atgriezties vēl, vēl un vēl. Jaunajām ģimenēm novēlam, lai viņas ir drošas un uzsākot kopdzīvi, lai viņiem būtu ģimenes pieaugums, kas ir pats svarīgākais ģimenes dzīvē, manuprāt, un lai viņas nebaidītos arī pēc pirmā, otrā bērna, lai sekotu nākamie, un lai mums būtu veiksmīga sadarbība un mūsu demogrāfiskā situācija, protams, tā rezultātā uzlabotos. Katra bērniņa nākšana pasaulē ir īpaša brīdis. Katram ir jāgatavojas jau laicīgi. Tāpēc izvēlieties sev piemērotāko dzemdību nodaļu un esiet pārliecināti par savu un mazuļu labklājību.